Re, viss ēters ir te! Liepājas pašvaldības sola, ka liepājniekiem nebūs jāmaksā konkurences padomes piemērotais sods, kad tas stāsies spēkā. Pašvaldība lēmumā nav minēta un sarunās nav piedalījusies. Jau ziņojām, konkurences padome trim dažādiem sabiedriskā transporta pakalpojumu nodrošinātājiem piemērojusi gandrīz 2 miljonu eiro sodu par aizliegtu vienošanos. Vienā no tiem Liepājas autobusu parkā ir arī pašvaldībai piederošas kapitāla daļas. Kāda atbildība par šo gadījumu būtu jāuzņemas pašvaldībai? Par to turpina Krišs Kairis. Uzņēmumam Liepājas autobusu parks, kurā apmēram trešdaļa pieder Liepājas pilsētai, konkurences padome piemēroja lielāko sodu no trim sodītajiem uzņēmumiem – nedaudz virs 860 tūkstošiem eiro. Par pašvaldībām atbildīgais ministrs Māris Sprindžuks uzskata, ka situācijas izvērtēšanai ir jānotiek. Es domāju, jāvērtē pašai pašvaldībai, jo tas noteikti ir satricinājums, bet arī varamam ir ļoti svarīgi saprast, vai lietas ir labā pārvaldībā un vai pašvaldība kontrolē, pat ja viņi ir mazākuma akcionārs, vai viņi pārzina lietas, kas ir uzņēmumos. Liepājas pilsētu uzņēmumu padomē pārstāv izpildu direktora vietnieks Didzis Jēriņš. Viņš norāda, ka pašvaldība konkurences padomes lēmumā nav minēta. Pēc lēmumā rakstītā sarunās piedalījušies tikai valdes locekļi, no kuriem neviens nepārstāv pilsētu. Pašvaldība šeit nav minēta arī kāda no pašvaldības locekļiem, un arī publicētajā sarakstē nav nekāda saraksta bijusi ar pašvaldību. Konkurences padomes lēmums šobrīd vēl nav stājies spēkā, tādēļ noteiktais sots Liepājas autobusu parkam vēl nav jāmaksā. Ja lēmums stāsies spēkā un sots būs jāmaksā, par to nebūs jāatbild liepājniekiem no savas kabatas, norāda pilsētas pārstāvis. Protams, kad kaut kāda pašvaldības maksāšana tiesas, protams, nav paredzēta, jo uzņēmums ir atbildīgs par ar saviem līdzekļiem un pašvaldības tur iesaisti nav. Jēriņš arī piebilst. Liepājas pašvaldība kādu laiku atpakaļ jau pieņēmusi lēmumu savas kapitāla daļas uzņēmumā pārdot. Tomēr tas nav vienkārši. Turklāt nevar izslēgt, ka arī šāda veida skandāls tam nepalīdzēs. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.